computer. Tā, čau visiem! Nu ko, mūsu 90 dienu runs ir sācies. Šī ir tāda mūsu oficiālā atvēršanas diena šajā visā. Ko mēs darīsim šodien? Šodien mēs nedaudz iziesim cauri, iepazīsimies un iziesim cauri, kas vispār ir 90 dienu runs, kāpēc vispār šāds ir tapis, ko no tā varbūt jūs iegūstiet, un arī jau iesiet šodien projām ar pirmo uzdevumu. Tie, kas man varbūt tā pazīst ciešāk, tad tie zinās, ka man patīk uzdevumi. Pašai patīk pildīt un citiem patīk uzdot. Bet jā, sāksim tad ar to, nedaudz no jauna, jo man vajadzēja ierakstīt. Tad pati es dzīvoju Anglijā nu jau 16 gadus, gandrīz 16 gadus, jūlijā būs 16 gadi. Un esmu diezgan, nāku no lielas ģimenes, mēs esam 6, esmu vecākā un dzīvoju kopā ar savu puisi. Otro pusīti, esmu jauna stepmam, un man ir brīnišķīga sunīca Rūbija. Tā ir mūsu mazā mīlestība, kura nes ļoti lielu mīlestību mūsu ģimenē. Un network marketings vispār kā tāds, šī sfēra nav pilnībā jauna man. Es jau ar to nodarbojos patiesībā vairāk kā 7 gadus, īstenībā nedaudz vairāk, bet tad, kad es vispār šajā sāku lekt iekšā, tad es to vispār nevaru saukt par kaut kādu nodarbošanos. Man nebija ne valodas, man nebija ne saprašanas. Ja es tagad paskatos, kādi man bija video, tos pašus 8 gadus atpakaļ, kādus es uztaisīju, es vēl joprojām līdz šim nesaprotu, kā kāds man varēja sekot, kā kāds man no manīm varēja kaut ko nopirkt. Tajā laikā es tā kā biju ar dekoratīvo kosmētiku, kas bija Unique, varbūt kāds vēl atcerās, tad tuša, tas bija čauritiņā, Čau! tad tur bija tuša, lūpu krāsa un visādas tādas lietas, kur man īsti nekāda saprašana nebija. Un jā, un tā nu viss kaut kā sākās, tā es sāku cītīgi mācīties, bet tas periods, pieņemsim, tad, ka es zinu, ka jūs darat arī kāds no jums ir gadu, kāds tikko ir pievienojies, mēnesi 2, kāds varbūt ir vairāk, kāds šeit ir varbūt 5, 7. Tas ceļš patiesībā jums varbūt ir jāsāk skaitīt. Tā kā es zinu, kad izklausās ap Dievs 7, 8 gadi, tur to tērā vai vēl kaut kas, ka tas ir daudz. Bet jums ir jāatcerās, vai jūs tiešām bijāt 100% iekšā tajā visā, jā? Vai jūs tikai bijāt hobijā, vai jūs tikai bijāt vairāk priekš sevis, jā? Un dažreiz ir kauns pat pateikt, cik gadus tu esi, jo liekas, ak, Dievs, tad, kad tu esi tik daudz gadus, tev ir jābūt bez mazai miljardierim, jā? Bet tā nav. Un ja šīs network marketings būtu tik viegls, ērts, tad mēs visi būtu. Bet šāda tipa modelis patiesībā šī profesija, un varbūt agrāk to tā varbūt neuzņēma, bet tā tiešām arī ir. Tā ir profesija, kas ļauj tev dzīvot tā, kā tu gribi, vieglāk, ērtāk. Bet jā, tas sākums ir ļoti grūts. Ja jums kāds var pateikt, ka šeit būs viegla nauda, tīra nauda, sākumā tā ir, jo sākumā tā ir tāda kā iemīlēšanās, ka tās ir rozā brilles, ka tu sāc kaut ko jaunu, gluži tāpatām, kā tu ej uz randiņiem, tu satiecies, šeit ir identiski, pilnīgi identiski, tikai tas, ka tas kaut kad tā kā arī apstājās, un tad tev tāda īstā versija atnāk, ak, Dievs, te nemaz nav tik viegli, kā varbūt tev kāds sasolīja. Jo network marketings nav viegla versija. Jums nekad nevajadzētu kādam pateikt, ka šeit var ātri viegli nopelnīt. Bet ļoti daudzas no mums šeit nāk vispirms dēļ sevis, dēļ izaugsmes. Jo patiesībā naudu visur var nopelnīt. Bet ko nevar nopelnīt, ir ātras zināšanas. Tāpēc nevelti vien daktarim ir jāmācās 7, 8, 12 gadus, lai viņš vispār varētu iet un strādāt un sevi saukt par dakteri. Šeit network marketingā tu vari mācīties, bet arī pašā laikā pelnīt. Tev nav jāgaida 7, 8 gadi, jāizmācās, un lai tikai tad tu varētu pelnīt. Šeit tu vari to darīt kopā. Es zinu, ka ļoti daudziem ir šis savā ziņā no skolas palicies, kad jāizmācās viens, noliec kontrolu darbu vai mājas darbu, un tad mēs tikai ejam to rādam un stāstam. Nē, šeit vislabāk strādā visu to, ko tu iemācies, tu fiksi ej un stāsti to, kamēr tev tas viss ir palicies, un viņš ir aktīvs. Tas ir ļoti svarīgi, kas mums ir jāsaprot, ka network marketingā mēs nedrīkstam gaidīt kā skolā vai kā universitātē, kad mums vispirms jāpabeidz ir kontroldarbs, dabūsim certifikātu, un tad mēs tikai būsim kaut kas. Nē, šeit tā mēs nedaram. Un network marketingā arī vispār kā tāds tev nav jābūt profesionālim, tu mācies. Tu mācies along the way. Tad tavs ceļš, tu mācies, tu strādā, tu pelni, tu palīdzi. Ja? Tad tas ir ļoti svarīgi, ka jūs to arī saprotat.
Jo es zinu, ka šīs tās pašas pirmās soļus vienības vispār, kā uz to ir jāskatās, ļoti daudziem vispār tas jūku. Viņi nesaprot, kas vispār network marketings un domā, ka varbūt šis ir kaut kāds influencer sajiets vai vēl kaut kas. Tāpēc es tagad padalīšos ar Canvas linku. Mēs iziesim cauri nedaudz. Prieks redzēt vairākas sejas, tiešām ļoti liels prieks. Uzreiz patīkamāk, ka tu skaties ne tikai uz sevi, ne tikai sevi. Bet jā, es uzlikšu prezentāciju, iziesim nedaudz cauri, un ja kādam rodās kāds jautājums, ielieciet to komentāru sadaļā, vai arī varat pagaidīt, kad es beidzu, un jūs varat pierakstīt, un tad mēs varam iziet cauri. Šodien esmu viena pati, bet vispār mēs būsim kopā 4. Tā nu ir sanācis, ka, laiki tomēr ir kādi ir ģimenes, ir bērni un visādi citi pričendāri, kā saka. Bet jūs neredzēsiet, es nebūšu visu laiku vienīgā, es ceru. Es ceru. Ok, labi, tā. Share the screen. Okidoki. Tā, es ceru, ka jūs redzat. Ir koza. Jā, mēs kaut ko dzirdam. Viss ok. Tā, es ceru, ka jūs redzat. Jūs redzat, viss ir kārtībā, parādiet īkšķus uz augšu, ir viss ok. Jā? Super, ok. Nu ko, tad oficiāli welcome, mēs startējam 90 dienu run. Sāksim ar to, ka es 90 dienu run esmu taisījusi, pieņemsim, man šeit ir Amanda, man Amanda ir pašā priekšā. Amanda ir mans biznesa partners no ilgajiem laikiem, un viņa ir atpakaļ. Un kā jau Amanda minēja, ka arī šis nav pirmais Amandas 90 dienu runs. Mēs agrāk ar Amanda bija manā komandā. Un mēs šo 90 dienu runu esam taisījuši. Un Amanda arī var apstiprināt, ka tad, kad viņi redzēs pēc 3 mēnešiem, viņi jums vienkārši pateiks, šis bija ļoti easy peasy. Šeit nebija tik pārpildīts, kā ir jābūt, jo tā arī būs. Šis ir ļoti gandrīz visām, šis ir jūsu pirmais 90 dienu runs. Tad, kad mēs taisam 90 dienu runu, tad patiesībā jūs ejat pie saviem vīriem un bērniem un tagad sakiet, tā, klausieties, mamma tagad iet 90 dienu runu no pirmdienas līdz piekdienai, tanī un tajā laikā mammu netraucēt. Mamma strādā, pēc 90 dienām mēs varam iet uz karuseļiem, mēs varam iet uz rantiņiem, mēs ar draudzenēm varam to, pēc būtības tam ir jābūt tādā formātā. Protams, būtu forši, ka jūs vienalga pabrīdinat savus draudzenus un draugus. Sestdienas, svētdienas jums ir brīvas, bet arī pašā laikā kādam sestdienas, svētdiena, tā, ka viņš neizpildīja mājasdarbu pirmdienā, otrdienā, sestdienā, svētdienā būs jāstrādā. Ja? Un tāpēc 90 dienu runu es šodien, viņš būs vienalga, es domāju, ka viņš jums tāpatām būs par smagu, bet tāpēc mēs šeit esam, lai mēs mācītos un tā kā iet uz priekšu. Protams, ka viņš būs daudz smagāks nekā varbūt jūs parasti esat pieradušas, bet, kad mēs iziesim cauri, tad Amanda arī jums noteikti varēs pateikt, ka šī bija tāda vieglākā formāta versija, un ja šis aizies mums veiksmīgi un visiem patiksies, tad varbūt nākamo mēs varam uztaisīt 30 dienu, kas ir vairāk intensīvs un jau ar vairākiem uzdevumiem un soļiem. Jā, tad par 90 dienu runu. Būs, ok, pagaidiet, kas man te vēl ir? Tā, kas mums te notiek? Var redzēt, ja, ka vai paspēlējās ar Canvu nedaudz vairāk. Nedaudz vairāk. Ok, tad uzreiz nedaudz sāksim par pašiem jautājumiem. Ko gaidīt no šī 90 dienu runa? Tātad mēs parādīsimies šeit, priekš jums, no pirmdienas līdz piekdienai. Lielākā daļa aktivitāti jūs redzēsiet tikai un vienīgi Facebook grupā, kas arī tieši ir tādos pašā krāsā, to ļoti viegli nepamanīt, kas ir oranžīga profila bilde un visu cover bilde, ja. Tad tajā jūs vienmēr atradīsiet visus recording, tad šo Zoom arī varēs atrast tur. Visu, ko jūs nokavēsiet vai vēl kaut kas, tad tas vienmēr būs atrodams tur, ja. Katru pirmdienu būs Monday Mindset. Es visu laiku viņus gribu saukt par manī mindset, bet, tas arī iet naudiņas mindsets un Monday mindsets, tas iet ļoti labi kopā. Un jūs redzēsiet, ka ne tikai es, bet mēs rotēsim. Tātad būs viena diena es vienā pirmdienā, otrā dienā tur Melānija, tad būs Kristīna, tad būs Alīna. Un pirmdienas mindseti parasti viņi būs tādi īsi, tādi kodolīgi īsi, kas varbūt jums tā liks aizdomāties. Kāpēc tie būs pirmdienā? Jo es domāju, katram no mums pirmdienās ir diezgan grūti. Ir tāds, Dievs, jauna nedēļa, gribās visu palaist, gribās vēl vienu pirmdienu vairāk kā svētdienu, ja? Tad jums būs mindsets un tad arī būs uzreiz treinings. Tajā katru pirmdienu mēs centīsimies jums iedot jaunu tēmu,
tēmu ar jaunām apmācībām. Tāpēc katru pirmdienu droši vien būs arī Zooms. Zoom laiki mainīsies, jo mēs esam 3, 4, kuras dzīvo dažādās laiku zonās. Kā jau zināms, ka Latvijā tagad ir 2 stundas uz priekšu, man ir 2 stundas uz atpakaļ. Un tāpēc viņas mainīsies, viņas nebūs visu laiku. Zoom linki arī varētu mainīties pēc tā, kurš nāks, bet jums tiks viss iedots. Vai nu sekojat līdzi Facebook grupā, bet tāpēc ir arī uztaisīts arī WhatsApp chats. WhatsApp chatā mums netiek veidots saruna, bet WhatsApp chatā vienkārši tiks ielikts atgādinājums, links. Nu, tā kā pieņemsim tie, kas strādā vai ir nokavējuši, jo ja jūs pirmais mēnesis mums ies tip-top. Pirmais mēnesis būs ļoti veiksmīgs. Otrajā mēnesī būs tāds, es šitā vairs negribu darīt. Nu, ne. Un tad jūs izlaidīsiet 1 dienu, 2 dienas, 3 dienas, un tad es tā, nu, nav jau vairs jēga. Nu, tad jau es vairs te nenākšu, nedariet tā. Pat ja jūs izlaižat nedēļu, visam būs pieejams atkārtojums, pilnīgi visam. Pat ja jūs kaut ko nokavējat, mēs visi slimojam, mums visiem ir ģimenes, un tas ir arī jūs pirmais. Bet šīs 90 dienas ielieciet sev, apsoliet sev, ka jūs to tiešām darīsiet, pat cik grūti arī būtu. Jo, ko mēs šeit esam atnākuši darīt? Sēnes lasīt? Vai ko mēs šeit esam darījuši? Atnākuši tomēr pelnīt ar izaugsmu, ja? Ja mēs gribam sēnes lasīt, tad skaidri gaiši ir jāpasaka sev, šis ir hobija līmenī, un es nekur nepiedalos, es neko nedaru, es daru, kad es gribu. Ja? Tāpēc Mindset Mondayā, un tad tā kā tas ir motivācijas virziens, un tad, protams, jā, katru pirmdienu būs Zooms tieši noteiktai tēmai. Būs arī nedēļas, kad būs 3 zūmi. Kad būs pirmdienas, tie būs pirmdienas, trešdienas un piekdienas. Tad, kad jūs taisīsiet protokolus, vai tad, kad būs wellness konsultācijas, vai mēs vēl kaut ko būsim samācījušās ekstra un izdomāsim, ka mums vajag pamainīt visu, un tad varētu būt arī vairāk. Bet mēs centīsimies jums ziņot, varbūt, nedēļu pirms. Ir ļoti grūti saplānot 2, bet mēs centīsimies, jā. Un tad katra mēneša pēdējā piekdienā būs QA session. Par QA session es īstenībā, ko nozīmē QA session? Tā būs jautājuma un atbildes. Nebūs nekāda prezentācija, nekas tāds. Mēs šeit pievienosimies, un visi jautājumi, kas jums būs sakrājušies, mēs tam visam iziesim cauri, iztirzāsim. Tie Zoom varētu būt nedaudz varbūt ilgāk par stundu, ja vienīgi jums nav neviens jautājums, tad, protams, kad mēs šeit stundu nav jāsēž. Bet tā būs vienmēr pašā pēdējā mēneša piekdienā. Par laikiem, mēs nevaram vienoties par laikiem, tāpēc mēs to vienošanos par laikiem atstāsim jūsu ziņā. Mēs ieliksim pūlu, tātad, kur jūs varēsiet sabalsot aptuveni savus laikus, vai jums darāt labāk no rītiem vai labāk vakarā. Un, ja pieņemsim, būs ļoti tuvu viens otram, tad mēs varbūt varētu darīt tā, ka varbūt 1 mēnesi vakarā, 1 mēnesi no rītiem. Bet, to mēs izdomāsim un skatīsimies. Varbūt, kad arī QA session mēs katru reizi varētu katru mēnesi vienkārši iedot jums, lai jūs sabalsojat, un pēc tā mēs varbūt varam arī vadīties, jo, tomēr izmaiņas ir katrā mājā. Būs arī mājas darbi, un būs arī praktiski uzdevumi. Mēs jums šeit neesam, jā, mēs esam jūsu uplines, mēs esam jūsu līderi, bet mēs jums neesam šeit priekšnieki. Priekšnieki ir, kas strādā, tad tie zina, ka tur ir priekšnieki, bet mēs šeit esam, lai jums palīdzētu. Tie mājas darbi nav tikai tāpēc, ka mums nav ko darīt, ka mēs gribam, lai jūs ļoti cītīgi tagad 2-3 stundas pildēt mājas darbus, bet tie mājas darbi, lai jums palīdzētu izaugsmu ziņā un saprast, kas ko kā arī darot, tu sapratīsi, un tev būs arī vairāk jautājumu. Ja mēs nedaram, mums nav jautājumu, mēs nejūtamies komforti, un mēs nezinām, ko darīt. Tāpēc būs arī mājas darbi, un par katru mājas darbu, arī par aktivitātēm. Mēs būsim 4, tātad šeit aptuveni sanāk 4 dažādas komandas. Un katrs līderis nedaudz arī atbildēs par savu komandu. Ja pieņemsim, viņš redzēs, ka viens no komandas biedriem ir vairāk aktīvs nekā visi, tad viņš arī var saņemt ekstra punktus. Par katru mājas darbu jums būs jāieliek Facebook grupā, būs noteikts kaut kāds posts, vai tas būs arī zem tā laiva jāliek, kad vai ieņemsim, ja tas ir kalendārs, tad zem tā kalendāra, un, protams, arī orgčatos. Tie, kas tieši ar doteru, tad jums ir katram savs orgčats izveidots, un tajos orgčatos jums būs jāliek arī, jūs varat ielikt lietas priekš sev, tas orgčats jau ir vispār kā jūsu bibliotēka, arī kā jautājums, jūs varat izmantot, kā to orgčatu jūs gribat. Un par katru uzdevumu,
par to jums tā kā tiks ziņots, bet lielāko daļu ir vienmēr būt tā kā, nu, skatīties. Tātad, ja Baiba vai Melānija vai Kristīna ir ielikusi, šeit ir tāds uzdevums, dienas uzdevums, tad zem tā uzdevuma ir pateikts, ka jāieliek tur dan un varbūt ir jāieliek skrīns, tad mēs to arī darām, ja? Tad, jā, par punktiem un balvām es īsti sīki neiešu cauri, tāpēc, ka es esmu uztaisījusi Facebooku grupā izskaidrojumu, par ko varētu būt šie punkti. Tāpat arī punkti būs par sūtījumiem. Jā, šie 3 mēneši ir praktiski jums iedot pilnīgi par velku. Bet mēs tomēr šeit esam lai mēs veidotu biznesu, un savā ziņā tā ir arī enerģijas apmaiņa. Tāpēc mums arī tas iekšējais noteikums, ka patiesībā biznesa partneri, kur tiešām šeit nāk biznesā, mēs veicam savus ikmēnešu pirkums ar 150 PV. Ja tu, protams, nevar atļauties 150 PV, būtu svarīgi, ka vismaz šajos 3 mēnešos tu atļaujies 100 PV. Par 100 PV tu saņemsi 5 punktus, ja es nemaldos, un par 150 PV uz augšu tu saņem 10 punktus. Tie iet klāt tavām balvām. Bet ja arī tu veic mazāk, tā ir tava atbildība, tas nekas šeit nav tā, ka tev ir obligāti jāveic, bet tā ir vairāk tāda kā enerģijas apmaiņa, un arī mēs šeit tomēr, tu nevar veidot biznesu bez produktu. Un šeit arī rodās tā domāšana, jūs domājat, ka varbūt šis ir skams vai vēl kaut kas, vai piramīdā nav produkti. Piramīdos nav produkti, šeit ir produkts, ar kur jūs strādājat, jūs piedāvājat, ja, un tādā veidā jūs arī mācāties. Atbildību mēs katrs nesam. Es nevaru nest par jums atbildību, un jūs nevarat nest par mani atbildību. Ko jūs darat, kā jūs darat, cik jūs daudz skatāties, tas jums ir pašām jānes. Kā jau es teicu, mēs šeit esam katra priekš sevis. Jā, mēs šeit esam, lai palīdzētu, bet atbildību jums ir jāņem. Šeit mēs nepieņemam nekādas, es gribēju teikt, ņuņāšanās, ne, bet mēs nepieņemam šeit nekādus kašķus, strīdus vai apvainošanos. Šeit tu paņem to, ko tu gribi paņemt, un ej tālāk un dari. Ja tev neizdodās, vai tu īsti nesaproti, tev ir savs aplains, un tu drīkst iet pie sava aplaina, savā orgčatā jautāt, klausies, man nav skaidrs, kas man te ir jādara. Tad tu ar savu aplainu izēj cauri, vai arī noskaties 100 reizes vēl vienreiz to video vai to uzdevumu. Ja? Un kas ir ļoti svarīgi, kad jums būs, šeit jūs izkāpsiet ārā no komforta zonas. Pilnīgi gandrīz katru reizi, tie, kas varbūt šeit ir, kas saka, varbūt ir ilgāk, un varbūt šis nebūs jauns, jums varbūt būs vieglāk. Bet gandrīz katrs, arī tā skaitā ja jūs domājat, ka es šo daru jau tik ilgi, un laivus es varu taisīt, tos es varu taisīt, nē, ir dienas, kad es pieceļos, un es nevaru salikt teikumu latviski, kur nu vēl angliski. Tāds vienkārši arī ir, jo tomēr mēs katrs esam cilvēks, bet tad, kad jums tiks iedots uzdevums, jums būs tā, nē, šito es negribu darīt. Es izlikšos, ka es šeit neesmu, manis nebija, nē, mēs nedomājam, mēs ejam un daram. Gluži tāpatām, kā tu aizeji uz džimu, ja? Tev ir savs treners. Tu taču tagad trenerim neteiksi, es šo nedarīšu, jo šis ir ļoti grūti. Man ļoti besīs skoti, nu tā kā pietupieni. Sevišķi, ja tas ir vēl ar vienu kāju, otru kāju, man tie ļoti besī. Es varētu viņus, es vienmēr reāli pukstu. Es pukstu. Jūs varat redzēt, es džimā pukstu. Es pukstu uz treneri, bet es tu eju un daru. Šeit ir tas pats. Turpini puksti, gribi kā tu dari, bet eju un dari un nedomā. Nedomā, vienkārši dari. Treneris tev liks uztaisīt 15, tu dari 15, tu vienkārši nedomā, tu izslēdz savu prātu ārā. Ja? Un jo vairāk tu šaubīsies, jo vairāk tu patērē savu enerģiju. Jo enerģiju mēs patērējam vairāk domājot, kā nu uzrakstīt, kā nu to, kā nu šo, kā es izskatīšos, ko par mani domā. Neviens tavs draugs vai neviens tavs sekotājs vai vienalga, kurš skatās tev no malas, nemaksā tavs rēķins, neapģērb tev vai tavus bērnus, nepabaro tevi, neaizved tev ceļojumā, nedod neko, kas tev ir izaugsmē, bet viņš tev velk uz leju. Un tad tev ir jājautā, vai tu dzīvo savu dzīvi, vai tu ļauj kādam, kurš tev komandē un saka, kā tev dzīvot. Ja? Un tad, tā kā šī būs tāds ieskata nedēļa, tāpēc, ka mums ir jauni cilvēki, jauni komandas biedri, kuri ir pievienojušies pirmo reizi. Un tāpat mums ir arī, kuri bija klienti un atnākuši un grib pamēģināt. Tā kā šis ir pilnīgi jauns viņiem visiem, mēs šajā nedēļā sāksim pa mazītiņam. Tad šis ir vairāk tāda kā ieskat nedēļa. Tās meitenes, kas šeit jau ir doterā, jūs jau varbūt šo informāciju zināsiet, bet ir ļoti noderīgi vienalga jums iziet cauri. Tāpēc jūs saņemsiet šajā nedēļā gan varbūt arī WhatsApp chatā vai arī savos orgu chatos, kā nu kurš tur gribēs izdarīt, varbūt gribēs vēl papildus aizsūtīt, ja nu jūs nesat redzējuši. Tad jūs redzēsiet informāciju, kuriem jums jāiziet cauri, un tas jums arī daudz, tā kā nedaudz varbūt saprast un mācīties.
Aiciniet arī līdz ar to, dēļ tā, ka šī ir tikai ieskatu nedēļa, uzrunājiet visus draugus, arī savā ziņā radus, vai arī svešos cilvēkus, uz kuriem jūs tā kā skatieties un tā, šitie būs ritīgi labi, ja viņi varētu nākt manā komandā un pamēģināt. Es pilnīgi redzu, ka šitam cilvēkam varētu sanākt. Tad šīs 90 dienu rans būs pilnīgi visiem. Noteikumi pilnīgi visiem ir vienādi, bet viņš var pamēģināt. Un tas ir tie cilvēki, kas šeit tieši pievienojās tikai uz 90 dienām, tas ir kā triāls jūsu biznesam. Un piedāvā tieši to pašu. Nāc pamēģini uz 3 mēnešiem. Nu nāc, bet ja tev sanāk. Jo cilvēki parasti domā, ja nu man nesanāk. Un ko tu zaudēsi, ja tev nesanāks? Tu būsi vienalga ieguvusi kaut kādu pieredzi. Tu ja būsi samācījusies par produktiem, tu varbūt kādam jau būs palīdzējusi, un tu nekad nevari iedomāties, kur tev šīs zināšanas aiznesīs. Varbūt pēc 3 mēnešiem šis nav tev, bet hops, dēļ tā, ka tev ir vairāk zināšanas, tev atverās jaunas durvis. Tu nekad nevar zināt. Tāpēc visas vispār iespējas, ko tev dod tavā dzīvē, ja, tad tas ir jāpaņem. Tas ir jāpaņem, jāatver, kājstrīds, bet ejam un daram. Jo man arī kājstrīds. Ja, tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc, ja tev ir kāds, pat ne tā kā kāds, ejiet cauri savam phone line, Instagramam, Facebookam, vienalga, kur jūs esat TikTokam, kādam ir skaņa ieslēgt, lūdzu izslēdzam. Es atvainojos. Tā, ok. Izslēdzam skaņu, jā. Un tad, tā pazu doma. Anyway, uzrakstiet, sazināties, un ja jūs nezināt, kā viņu uzrunāt, pajautājiet savam aplainām. Aplains jums varbūt pat iedos tekstu. Man īsti nepatīk tie copy-paste teksti, bet viņš varbūt jums iedos to variantu veidu, kā jūs varat uzrunāt, un vienkārši pamaināt to pa savam, lai izklausās pēc Amānas, lai izklausās pēc Evits, lai izklausās pēc Alīnas, pēc Ritas, jā, pēc Baibas, vienkārši pamaināt par savam. Ok, ejam tad tālāk. Par balvām es nezinu, kāpēc viņš šeit ir ielika, bet jā, tā arī tāds izskatīsies. Būs 1. vieta, 2. vieta un 3. vieta. Un katrai vietai būs kaut kas īpašs, bet tas nebūs tā, ka vienkārši tev kāds apsveic, tev būs tādas īstas balvas, kuras būs tā kā smagi pastrādāts, bet jāsaprot tas, ka, lai nav tā, ka šeit ir ļoti labi, jūs esat no dažādām komandām, jā? Nesacentieties ar sevi. Es esmu pieņemsim tā, ka man patīk, tā kā patīk sacensties, bet dažreiz tas ļoti motivē. Cik aktīvs tu esi, kurš ko dara labāks. Galvenais nekad neveidojot salīdzinājumu. Viņai sanāk, man nesanāk. Viņa izskatās tā, es tā neizskatos. Viņai ir vairāk, man nav vairāk. Nē, bet šitam jābūt tādam fun competition, gluži tāpatām, kā jūs skrienat. Jūs tagad esat skolā uz visas līnijas, un kurš tagad aizskries ātrāk 10 metrus, 1 metru vienalga. Tādā veidā uzņemot vairāk kā competition tādā priecīgā formātā. Galvenais nesāciet salīdzināt vienu ar otru, jo tas ir pats sliktākais. Līdz ko tu iekāp tajā, kad tu sāc salīdzināt sevi, tad ir viss, tad ir čau, tev būs ļoti grūti tikt ārā no tā. Es tev nesalīdzinu vispār ne ar vienu, ne ar saviem aplainiem, ne ar pretējiem līderiem, ne kuriem ir double diamond vai presidential. Es nesalīdzinu sev, jo es negribu dzīvot viņu dzīvi. Es gribu dzīvot savu dzīvi, man ir savs mērķis un gluži tieši tāpatām arī tev. Tev nekad nevajadzētu būt, ka tu skaties uz savu aplainu un teikt, es gribētu dzīvot kā viņi. Tu negribētu dzīvot kā viņi. Tu negribētu. Es tev uzreiz apsolu, tu negribētu. Ja? Mums katram ir savas vērtības, mums katram ir sava misija. Bet es domāju, būs baigi forši. Un arī pat tad, kad ja tu nebūsi tajā pirmajā trīniekā, tad tāpat būs uzvarētāji. Uzvarētāji, ka tu izgāji cauri 30 dienām, uzvarētāji ar zināšanām, uzvarētāji vispār to, ko tu esi uzņēmusi, cik tu tāls tikus, cik tu daudz esi izkāpus ārā no komforta. Un es zinu, ka mazās uzvaras ir ļoti grūti saredzēt un svinēt. Bet katru reizi, kad tu izkāp ārā no kādu komfortu vai izdari uzdevumu, pasit sev uz plecu. Ierakst savā orgčatā, ierakst komandas čatā. Es to izdarīju, oh my god, es nespēju noticēt. Padalies ar to. Tu nemaz nevari iedomāties, cik daudz motivēs tieši tava ziņa. Ok, ejam tālāk. Es nezinu. Ok. Tad šie ir tie datumi. Esmu ierakstījis tikai Latvijas un Anglijas laiku. Šis mainīsies. Jūs varbūt redzēsiet dažreiz, ka šeit būs vēl 4 dažādas 5 ailītes ar dažādiem datumiem. Šie ir pagaidām, ko mēs zinām, ko mēs tiešām varam jums pateikt, ka jā, mēs būsim. Šitie Baiba, Melānija, tie ir vairāk priekš mums pašām, lai mēs saprotam, kura ir kura, bet tas ir aptuveni arī jūs zināsiet, kurš tad nāk. Bet būt baigi forši,
kad jūs nākat uz esošajiem zūmiem, kas ir, es zinu, ka tie laiki varbūt ne visiem sakritīs, bet jo vairāk jūs esat šajos esošajos zūmos, nevis skatīsieties atkārtojumu, jo vairāk jūs uztvērsiet. Jums arī būs iespēja pajautāt kādu jautājumu. Jautājums mēs vienmēr, tad, kad būs ritīgie treniņi, šodien var uzdot visu, bet tad, kad būs parasti ritīgās apmācības, tad mēs jautājumiem tikai varbūt atstāsim 5-10 minūtes, tikai 2-3 jautājumus, lai tas neaizņem daudz laika, lai visiem ir skaidrs un pēc tam ejam tālāk, ja? Tātad šodien ir iepazīšanās, tad ir kalendārs ar tavs boss. Būs 2 dažādi zumi par kalendārs ar tavs boss. Pirmais zums būs kopā ar Melāniju, un pēdējais zums droši vien būs ar mani, bet tas vairāk būs uz 3. mēnesi, jo jūs jau sapratīsiet soļus, kas jums ir jāveic, un jūs zināsiet, ko jums likt savā kalendārā. Tad ir objection handling. Gluži tāpatām, tad katru pirmdienu jums aptuveni arī būs tajā mindset Mondayā, tad mindset pirmdienā jums būs nedaudz par objections. Kas tie ir objections? Pieņemsim, kāds mums tagad pasaka. Dotēra vai vienalga kāda network kompānija ir skams. Jums ir jāzina, kā to handlot. Jums ir jāzina, tad šīs pirmdienas un arī Zooms, ko Melānija pirmoreiz uztaisīs, viņi izies ar jums cauri varbūt 3-4 piemēri, kā varbūt atbildēt uz šo, lai jūs tā nenopītos, nesavilktos un tā, es nezinu atbildu uz šo, ja? Tad jums tiks palīdzēts. Ar to, un katru pirmdienu nedaudz uz tādu papildus tēmu būs arī ielikts, ja? Un tad, protams, 27. janvārī būs Zooms ar mani, kur mēs parunāsim par hot, cold un market. Es vēl nezinu, varbūt šis Zooms būs sadalīts 2 dienās, kas būs, es atvainos, man liekas, ka tā bija pirmdiena, ja nemaldos. Es neesmu ielikusi vispār, varbūt pat derētu, ka es ielieku, es to paskatīšos uz. Nē, tā ir otrdiena, es atvainojos. Tad otrdienā, jā, pirmdienā ir Melānija, jā. Tad tajā hot cold marketā mēs runāsim, tad hot cold tas ir karstais un augstais markets, tas ir jūsu cilvēki, kas jums ir apkārt, tad tas arī ir jāzina, kas ir kā. Un tad es vēl nezinu, ja mums pietiks laika, mēs tajā pašā Zoomā jau uztaisīsim vienu tādu kā darbību, ne tikai, tā kā tādu uzdevumu, tas būs uzdevums, ko mēs darīsim kopā. Ja mums nepietiks laika, tad es to pašu uzdevumu pārlikšu uz otrdienu, uz trešdienu, un mēs trešdien pievienosimies, un mēs kopā to izdarīsim uz kādām 23 minūtēm. Bet to mēs paskatīsimies, tāpēc es arī neesmu ielikusi trešdienu, jo es nezinu, cik mums laika būs. Ja? Tā kā par to. Un tad jums vispār būs 2 mājasdarbi šodien. Bet tāda viegli, manuprāt. Man tā liekas. Pirmais, kas būs, tas nekas, ka jūs šeit pat esat esošie klienti, jūs varbūt esat vai esošie biznesa partneri, vai jūs esat 50-50. Nav nozīmes, tu šeit esi 7 gadus, 8 gadus, 1 gadu, 1 mēnesi vai 2 dienas. Jums būs uzdoti tagad jautājumi. Jā, ja jūs gribat, jūs varat uztaisīt skrīnus. Ja jūs gribat, jūs pēc varat noskatīties atkārtojumā. Es neesmu droši, vai man ir saglabāts kaut kur. Es arī, protams, varu ielikt WhatsApp chatā, bet tas varbūt būs vakarā, jo pēc šī man uzreiz ir kaut kas jādara. Es īstenībā par šo nepadomāju. Bet savā orgchatā, tieši savā orgchatā, kur ir jūsu uplines, mentors, jums būs viņiem jāuzraksta šīs atbildes. Ja? Tāpēc, tad, kad tu izvēlies, tad, kad nāc pie tā cilvēka, ja, tā ir... Tu uzticies tam cilvēkam, tas cilvēks arī uzticās tev. To, ko viņš ieliek tevī, ja, tad tev ir jānes responsibility un tā kā saka, jāizmanto. Tāpēc šie jautājumi un tavas atbildes ļoti daudz liks arī mentoram saprast, kā ar tevi strādāt. Un ko tu varbūt prasi no sevis un ko tu prasi no viņa. Tātad būs jautājumi, kur tev jānosūta viņam. Tāpēc mēs to visu tūlīt saliksim tā. Ejam tālāk. Tad mūsu mērķis, tad vispārīgi, vai nu tu esi jau esošais vai jaunais, mūsu mērķis vienmēr būs, tad, kad cilvēks uzsāk biznesu, būt neatkarīgam. Būt neatkarīgam no mums. Sākumā, protams, ka nevar cilvēks būt neatkarīgs. Vienīgais, ja tu gribi visu pa savam, kā es to darīju no paša sākuma, nevienu negribu draudzēties, negribu dzirdēt, es gribu visu darīt pa savam, ja? Bet nevienmēr tas ir labi. Dažreiz tas tev paildzina, tas tev aizņem 2-3 gadus, kamēr tu pats iemācies un saprot savus tarakānus, ja? Bet, kas saka, tava upline mērķis vienmēr būs, lai tu esi neatkarīgi. Lai tu esi neatkarīgi un varbūt veidot kaut ko šādu. Lai tu esi neatkarīgi un veidot savu komandu. Lai tu esi neatkarīgi un var pat veidot savus zoomus, kad tu tikai pajautā savam uplineam, tad, kad tiešām tev viņu vajag. Neatkarīgi no tā un tev nav jāgaida uz vienu un kādam nav jāgaida uz tevis. Tāpēc, vai tu piekrīti, ka tas ir labs mērķis, ja? Un vai tu pieņem šo kā, šo kā arī kā challenge, kā izaicinājumu sev?
Un tad ar lieliem burtiem vajadzētu uzrakstīt, ka, ja jūs pieņemat to, un ja jūs piekrītat to, ka jūs gribētu būt neatkarīgs, tad būtu baigi forši, ja jūs ar lieliem burtiem, tad varat rakstīt, tā kā pirmais, es kļūšu par spēcīgu, pārliecinātu un neatkarīgu līderi. Tad tas ir pirmais, kas jums ir jānosūta savam aplainam. Bet tas tiešām jānoraksta, tikai tā, jāuzraksta, jānosūta, ja jūs tiešām tā jūties, un tas ir jūsu mērķis. Pēc būtības, ja mēs šeit esam biznesā, tam ir tā jābūt, jo tu nevari visu laiku būt pielīmēts savam aplainam. Cilvēk tu neizaugsi arī, ja tu visu laiku būs pielīmēts savam aplainam. Ja? Es varu iet tālāk? Ja? Ok. Nākamais ir, atcerieties, ko es pašā sākumā teicu, kad kā skolā. Vispirms tu iemācies, tad tu uztais kontrolu darbu, un tad tu it kā, dari, ja? Šeit mēs tā nedaram. Šeit visu, ko tu iemācies, viss zināšanas, uzreiz ejam izmantojam. Uzreiz ejam postot, sakam, tā kā viss, kas ir vajadzīgs. Un, kā jau es arī teicu, tev gan arī vienmēr tiks, īpaši šajās 90 dienās, likt savā ziņā, tu katru dienu jutīsies nekomforti. Kāps ārā no komforta. Un šitam nav jābūt vieglam. Kā jau es teicu, šis būs ļoti viegls variants, tad šis nebūs uz ilgu laiku. Šis ir kā iemīlēšanās, kā rozā brilles. Tad, kad tev ir bailes un tu trīci, bet savā ziņā tev ir iekšē, ka tu vari, bet atkal tu nevari, tev ir tāds domas, tas ir jādara. Tas tev ļaus kāpt. Un komfortam nav jābūt ērtam. Komfortam tiešām nozīmē, tādam ir jābūt, ka tev tūlīt varētu būt slikti. Nepārbaudiet slikti, es domāju, tādā, kad iekšē jau, kad mēs tūlītām, jā. Tāpēc es esmu, tad rakstam, tad es esmu gatava izkāpt ārā no komforta zonas un rīkoties arī tad, kad vēl nejūtos pilnībā gatavu. Un tad ir jāuzraksta, vai tu gribētu ātri izaugt vai viduvēji. Viduvēji ir lēni ātri, tā kā katram. Un tev nav jāraksta, ka tu gribi ātri izaugt, ja tā nav tava atbilde. Jo ne visi grib ātri izaugt. Un tas ir ok. Neviens tev tagad nerādīs ar pirkstu un teiks, nē, tā mēs nedaram. Bet tad tavs mentors zina, kur tu stāvi un kur viņai ir jāstāv. Ja? Tāpēc es gribu augt ātri un viduvēji un arī par to komfortu zonu un ka tu pat arī sev apstiprini. Jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs to sev apstiprinām, ka mēs to skaļi arī pasakām. Ja? Tātad tavs kāpēc. Katram mums ir savādāks kāpēc mēs šeit esam, kāpēc mēs šeit esam pēc 7, kāpēc mēs šeit esam pēc 8, kāpēc mēs šeit esam vēl pēc nedēļas, kāpēc mēs šeit esam. Un tavs kāpēc mainīsies. Tavs līdzšinējies kāpēc nevajadzētu arī būt tādam, kā man ir kauns teikt, vai man tas liekas smieklīgi. Ja tavs kāpēc ir nopelnīt, lai tev būtu ko ēst, tad tas ir tavs kāpēc, un viņš tev liks raudāt. Ja tavs kāpēc nav pietiekami stiprs, tad tev ir jāatrod, kāpēc tu vispār šeit esi. Ja tavs kāpēc tev nedod motivāciju, jo tev nebūs motivācijas. Un ja kāds tev ir pateicis, ka tavam mentoram vai aplēnam tev ir jāmotivē, tās ir muļķības, jo motivēt patiesībā var tikai tu pati sevi. Tāpat kā tu pati sevi var norakt, motivēt arī tu vari. Tev kāds var iedvesmot, bet tā iedvesma būs 15 minūtes vai veselu dienu. Līdz ko kāds tajā dienā atnāks ar sliktu garstāvokli, sliktu teikumu, tavu motivācija pazudīs, pareizi. Tad tavu motivācija vairāk nebūs tas nekas, kad varbūt tev aplēns tikko motivēja. Motivē tu pati sevi. Aplēns vai apkārtējie tevi nemotivē. Un tā nekad arī nevajadzētu būt. Tāpēc es šomēnes uzsāku savu doTERRA biznesu Lai. Un kāpēc es uzrakstīju šomēnes? Tikai tāpēc, ka mēs visi sākam šo 90 dienu ranu kopā. Un savā ziņā šis nav sākums, mēs ejam tālāk, bet kādam šis ir sākums, jo pirmo reizi viņš šeit ir. Es šomēnes uzsāku savu doTERRA biznesu Lai, un ja tas ir 2, 3, 4, 5 teikumi, rakstiet 3, 4, 5 teikumi. Ja? Bet tas ir ļoti svarīgi, ka jūs detalizēti to rakstat. Un nekaunējieties, ko jūs to rakstat, un mūsu visu kāpēc, tad tavs vai vajadzētu būt savādākam nekā ir man, tev, Ritai, Evitai, Ausmai, Amandai. Ja? Tātad, par tavu komforta zonu, es īstenībā nezinu, laikam, bet tas ir ļoti labi. Dažreiz vajag dzirdēt 17 reizes, lai mēs to saprastu. Viņš tāpatām, lai nopirkt kādu, lai cilvēks saprast, kāpēc viņam eļu vajag. Ok, par komforta zonu arī. Es jau īstenībā to biju ielikusi, es varbūt laikam nebiju pamanījusi, bet jā, arī par komforta zonu un par kāpšanu ārā, jā? Tad tas jau īstenībā bija vienā lapā, kur bija 2 uzdevumi. Sorry, kad es jums tā te. Ok, kad tev mums visiem gribēsies padoties, arī esošiem jaunajiem, tātad tev ir jāuzrakst, ko tavam mentoram vai aplainam darīt ar tevi, kad tu pazūd,
Viņi jau krata galvu, ka tu esi klusa, ka tevi nedzird, vai tu tikai, jā, esmu šeit, es jau šo izdarīju, man šodien nav laika, man tas, man šis, man bērns, bla, bla, bla. Mums visiem tas ir. Tātad, ko tu gribi, lai tavs mentors vai kā viņš reaģē, ka tu gribēsi padoties? Tu vari droši rakstīt, lai man atstāja vienu pašu, tad, ja tu gribi pazust, tad tev ir arī jāuzraksta. Tu gribi, lai tev nemeklē un lai tev neraksta. Ja tu gribi, bet tad tev ir jāuzraksta tiešām, kā tu gribi, lai tev pabaksta vai pajautā, vai tev pušo, vai tev spiež, vai tev velk aiz matiem, nu, tā kā, nu, varbūt ne matiem, bet jūs saprotat, aiz bizītes, jā. Nu, kā tu gribi, lai ar tevi strādā, un šīs ļoti daudz arī liks mentoram saprast, cik viņam ir jābūt iekšā. Vai viņam ir jābūt 100% ar tevi, vai viņam ir jābūt tikai 1% ar tevi iekšā. Bet tikai nepārprotiet, šeit nav tā, ka uzreiz, oi, viņš būs tikai 1%. Šis ir vairāk tikai tāpēc, ka mēs esam dažādi. Vienam patīk, kad visu laiku atgādina un visu laiku uzraksta un visu laiku, nu, tā kā nedaudz pastumj. Bet citiem tas ir atkal, nē, man nepatīk, ka man stumj, tu man baidi ar to, jā, tad tas arī ļoti svarīgi. Kad mēs, un arī atbildoties visiem šiem jautājumiem, jo tu arī savā ziņā tu sapratīsi visu to kopskatu, un otrs, tad, kad tev nesanāk, vai tev arī pēc 3 mēnešiem tu saproti, ka šis nav tavs aplains vai tavs mentors, viņš nav vainīgs pie tā. Kā jau es teicu, šis nav visiem, šis ir ļoti izdarāms, šis ir smags process, tas ir easy peasy, mēs esam vairākas reizes redzējuši līderus, un ne visi grib miljonu pelnīt. Kādam pietiek ar 10 000 vai 2 000 mēnesī, tas arī ir ok, tev nemaz nevajag sniegties uz to 10, 11, 12 vai, es nezinu, 50 000 mēnesī, ja? Katram ir savs limits. Bet tad, kad mums kaut kas nesanāk, mēs nekad nevaram teikt, es neparādījos vai es neizdarīju dēļ mana aplaina. Savā ziņā aplainis tev devi iespēju šeit būt. Tālāk tev ir jādara pašai, jo, kā es teicu, aplainis tev nav boss vai priekšnieks, viņš tev ir mentors, ja tu paņem mentorshipu, tad tu ņem. Ja tu nepaņem, tā ir tava vaina. Bet ne tādā ziņā, nu tā kā mums, protams, mums šeit ir jābūt 100% iekšā, bet tak, jā, mums ir jābūt 100% iekšā, bet, nu, viss ir tomēr atkarīgs no tevis. Jā, un par lēmumu, jā, tātad mums ir jāveic lēmums. Tā kā mēs, tad, kad mēs kaut ko vienmēr mēģinam, jā, nevienmēr ir garantija, ka viss iznāks vai izdosies. Mums ir jāveic lēmums, nevis šaubāmies. Ja pieņemsim, tev visu laiku ir šaubas, vai šis ir tev, vai šis ir tavs, tu nesasniegsi to. Tikai dēļ tā, ka tu pati esi sevi uzlikusi tādu kā rāmi, bet tādu kā žogu, ka tu nezini, bet tu īstenībā zini, bet tu visu laiku sev mēģini iestāstīt, ka tu nezini, ka tu gribi tikai pamēģināt, un tad jau redzēsi. Tev ir jāveic lēmums, kad man tev izdosies, tas strādās, un es eju līdz galam. Ja tu šo lēmumu neveic, tad tu būsi visu laiku turp un atpakaļ. Un tajās dienās, kad tev nebūs motivācija, un tajās dienās, kad tev varbūt neizdosies kaut kas, vai tev pateiks kāds nē, vai neatbildēs uz ziņu, tev būs uzreiz, šis tomēr nav man. Tad, kad būs tev, viss būs labi, tev būs klients vai tev atbildēs, jē, šis ir man šis patīk. Būs tādas dienas. Bet ar sliktajās dienās tu visvairāk mācies. Tajās dienās, kad tev it kā nesanāk, vai nav motivācijas, vai kāds tev pasaka nē, vai vispār neatbild, tu no tajās dienās mācies. Bet, ja tu esi veikusi lēmumu, tev jāiet uz priekšu. Tāpatām, ka tu savam bērnam, tad, kad tu izdomā taisīt ģimenes pieaugumu, tu veic lēmumu, pareizi. Es tagad nerunāju par tiem bērniņiem, kur paši mums atnāk pie mums nevis kā izvēli, bet kā viss, tev vajag mani. Tev vajag mani, es vainīšu tavu dzīvi, jā? Bet tad, kad mēs plānojam ģimeni vai pērkam māju, mēs taisam lēmumu. Tātad šeit tas pats ir, tu taisi lēmumu, tu ej līdz galam. Tu taču tagad neapstāsies 9, ne, bet 8 mēnešos. Zini, ko es tomēr izdomāju, es bērnus negribu. Nu, šeit ir tas pats, vai es māju nepirkšu, tu esi samaksājis, es tomēr māju nepirkšu. Nu, tas tā būtu bišķiņ muļķīgi, vai ne? Tāpēc ejam līdz galam, daram, nešaubamies, nedomājam, nepārdomājam, un viss būs. Ok, šeit jūs redzat nedaudz no varbūt grāmatām, kuras es jums iesaku pamēģināt. Šo ten, kas ir pa vidu, šī ir tā pati grāmata kā šī ir vienkārši citā valodā, jums to nevajag. Bet šīs ir tās grāmatas, kuras es tiešām iesaku, tāpēc, ka jūs arī mācāties šeit protokols, un, kā jau es teicu, jums nevajag būt tagad daktariem, jums tagad nevajag, kur ir mana grāmata, jums tagad nevajag būt profesionāliem. Es vēl līdz šai dienai, bieži vien, tad, kad man klients pajautā kaut ko, es paskatos šajā grāmatā.
Ja šī grāmata nav pieejama, varat paņemt Modern Essential, un, man liekas, arī fondam šitā, es neredzu, arī, man liekas, šī te grāmata ir ļoti laba. Tāpat arī aplikācijas, un ja nemaldos, tad e-books aplikācijā tur arī protokoli. Tad es neesmu droši, bet viņi, man liekas, ir vispam, šī ir pavelti. Šī, laikam, ir 4 funti, un šī, man liekas, ir 8 offer in upperches, bet, nu, tur jums ir jāpaskatās, jo šis ir dolāros. Bet, jums arī nevajag, un es bieži vien klientam nosūtu tieši protokolu no grāmatu bildes. Es netēloju profesionāli, es neesmu ārsts, arī jūs nesat ārsts. Un jums nevajag tagad teikt, un arī bieži vien ir tā, ka man kāds kaut ko pajautā, es saku, es šito uzzināšu. Es šito uzzināšu. Un cilvēkiem tas patīk, ka tu esi atklājis, nevis, ka tu tēlo, ka tu visu zini. Neviens no mums nekad nevar zināt visu, pat daktari nekad nevar zināt visu. Tāpēc es iesaku no sirds, paņem grāmatas. Es, protams, arī ielikšu WhatsApp chatā. Mums ir vecā grāmata, viena no vecākajām daļām, kas ir, bet es neatceros, man liekas, ka viņa gan ir angļu valodā, bet viņa ir PDF failā. Es viņu nosūtīšu, jūs ar viņu arī varat strādāt, ja, pieņemsim, jums nav finanses un jūs nevarat tagad iegādāties. Tas nekas. Paņemiet varbūt to Essential Life Oil Guide, ja viņš tiešām ir bez maksas, tad jūs varat to paņemt, bet tā vispārīgi, jā. Jo jums būs jāmācās, jums ir jāmācās par eļām. Un tad kaut kādā laika posmā mēs arī saliksim visu informāciju, kur jūs varat iziet bezmaksas testus vai bezmaksas par kolagēnu vai par baktērijām, nu visu, ko dotērija ir devusi. Ja? Mēs to arī vēlāk saliksim, un jūs varat iziet cauri, varbūt tie, kas nav pamanījuši. Tā kā, jā, te ir par katru eļu, no kurienes viņi nāk, tie ir ļoti daudz par bērniem, par pieaugušajiem, kādas eļas lietot, kā lietot, kāpēc lietot, tā kā es noteikti iesaku šīs grāmatas. Es varu iet tālāk? Jā? Ok, super. Ok, nu tad nedaudz par uzdevumu. Tad šis būs otrais uzdevums. Šis būs jūsu pirmais posts Facebookā. Kuras ir gatavas? Kuras ir gatavas? Es jūs pažēloju, un es jums iedošu jau Canvas linku. Jums tikai ir jāievieto tur sava bilde. Bet jūs, protams, varat pamainīt, kā jūs gribat. Tātad, kas mums būs jāievieto? Kāpēc? Šis būs tas, ko jūs ievietosiet. Jums nevajag šādu bildi, tā kā nesatraucaties. Jūs varat uztaisīt arī selfiju, bet, protams, būtu smuku, labu kvalitatīvu selfiju. Es jums iedošu Canvas linku, un tur, ko jūs redzat mani, tur jūs būsiet, un apkārt būs šie vārdiņi, un jūs tos vārdiņus varēsiet pamainīt, vai iztulkot latviski, vai nomainīt uz kaut ko citu. Es jums jau iedošu gatavu, kas jums reāli ir gatavs, un jums tā kā jāpamaina, kā jūs gribat. Šis būs pirmais posts, un šo, ja jūs gribat noskrīnot, es ļoti ceru, ka es varbūt varētu šo copy-paste ielikt WhatsApp grupā, bet ko es ieteikšu, es jums iedošu Canvas linku, to gan es ielikšu WhatsApp grupā, iedošu Canvas linku, uztaisiet kopiju lūdzu, jo tad līdz ko, ja tu neuztaisīji kopiju šitam Canvas linkam, tas nozīmē, ka vai būtu vajag labi, ka jūs tomēr varat izdarīt, jo varbūt tu tajā brīdī ieliec bildi, pieņemsim, Evita ieliek bildi, un arī pašā laikā Rita liek bildi. Jums sanāks, ka jūs vienotrai ir jūsu bildi. Tāpēc ļoti svarīgi, ka jūs uztaisat kopiju un izmantojat to linku, kā jūs gribat un kā jūs varat. Tāpēc izveidojam kopiju, ievietojam savu bildi. Ja jūs gribat pārtulkot latviski, pielāgo vai noņem kādu tekstu vai arī formātu, tad, protams, ir, par to kopiju es jau, kofiju vēl joprojām nav izdarīt, jā. Un kā tad tas uzdevums tajā Facebook postā ir? Pirmām kārtām, es jums iedošu nedaudz to templētu, bet jūs mierīgi varat rakstīt savu mērķi šajā gadā. Tas nav nekas grūts. Gribat kaut kādu mērķi, varbūt dzīvesveidu, darbu, veselību, drosmi, kaut ko jaunu. Tā kā nav tāds kā būs pareizs vai nepareizs, jo tas ir jūsu mērķis. Protams, ka nav gluži jāraksta savus tā kā vai, kad jūs gribat pelnīt tagad 1000 vai 10 000, tas varbūt neliekam ārā to sākumā, ja? Bet es jūs vietā arī rakstīju to, ka jūs esat uzsākuši kaut ko jaunu. Un arī tās meitenes, kas ir dotērā ļoti ilgu laiku, ja jūs nesat bijuši aktīvs savā Facebookā, Instagramā, arī sāciet ar to. Jo nav varianti, un nav arī garantija, ka cilvēks domā, ka jūs varbūt dotērā, varbūt jūs esat klients. Es esmu uzsākusi kaut ko jaunu. Sāciet varbūt ar 90 dienu ranu. Es esmu pievienojusies, kurus var pamēģināt 90 dienas, 90 dienas, 3 mēnešus savā biznesā. Manis mērķis šajā gadā ir izaugt pārkāpt pāri tam un tam, un rakstiet, ka jūs esat māmiņa,
kad vai jums ir 2, 3 bērni, kas ir tas, kas jums ir pietrūcis 2025. gadā, un kāds ir jūsu mērķis. Un tad šeit ir aptuveni, ko es it kā esmu plus mīnus jums salikusi, bet, nu, protams, nerakstiet copy paste, tur ielieciet savu, bet tas tā, lai jūs zināt, jā. Un sāciet varbūt this year, not just manifesting, tad šajā gadā es neesmu tikai par to, lai gaidītu vai sapņotu, es esmu par to, lai action, un, nu, to, lai darītu, tāpēc es esmu pievienojusies 90 dienu ranā, blā, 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 un beigās arī var pierakstīt, to arī var pievienoties 90 dienās, ja tu gribi. Šogad es mēģinu ko jaunu, izēju no savu comfort zones, es izvēlos drosmu, pār bailēm, nu, tā kā, jūs sapratāt, ja? Tādā veidā. Ja jūs gribat, varat noskrīnot, vai kas palika. Jūs gribat, varat noskrīnot, un jā, un tad tādā veidā. Un tad, kad šis būs izdarīts, jā, tad jums ir 2 uzdevumi. Viens ir orgčatā, kas ir jāliek savos orgčatos, un savam aplainam. Un otrs ir ielikt šo, pēc tam zem, es ielikšu Facebook grupā šo rekordingu, tad atkārtojumu, un zem tā atkārtojuma varēsiet salikt. Vai arī es ielikšu atsevišķu postu, kur zem tā posta, es varbūt ielikšu to bildi, un zem tā posta jūs varat mierīgi salikt savējos screenshotus. Nu, tā kā noskrīnojiet, kādu postu jūs esat ielikušas. Jā? Un šis ir kaut kas ļoti īpašs jums. Pilnīgi katru ceturtdienu. Tā kā ap dieviņās. Ui, mums ir ļoti vējains, bet ir ļoti karsts šeit. Katru ceturtdienu, jā, tā kā es, Melānija un Kristīna, tāpēc arī ir ar laikiem tā ļoti jocīgi, un pirmkārt mums visām trijām mēs mācāmies 6 mēneši pie Mata Hala. Un tās mācības nav viņas vieglākā formātā, un tas ir praktiski sanāk no pirmdienas līdz ceturtdienai. Un jums katru ceturtdienu viņš taisa Opportunity Zoom. Kas tas ir Opportunity Zoom? Tas ir Zooms, kur jūs varat uzveicināt savus potenciālos cilvēkus. Viņš gan ir angļu valodā, bet pēc tam viņš ļoti smuki pastāsta. Viņš ļoti arī motivējoši pastāsta, un viņš arī iet cauri visai prezentācijai, un šī ir iespēja jums to izdarīt. Parasti normāli, kā saka, mirstīgi, es nevaru saka mirstīgai, bet pārsvarā šāda tipā Mata Hala Zoom nebūtu pieejama ne man, ne tev. Tā kā mēs ejam šo kursu pie viņa, jums šī iespēja ir visus savus cilvēkus katru ceturtdienu aicināt uz šo. Un tad, pieņemsim, ja cilvēks tomēr vēlās un ir ieinteresēts, varbūt viņš ir pamēģināt šo 90 dienu ranu, viņš var lekt iekšā. Viss būs pieejams atkārtojumā, tev ar viņu vienkārši būs jāiet cauri, un viņam jānosūt viss, kas viņam ir jāiziet cauri. Tā nav problēma, viņš arī varēs lekt iekšā arī februārī, vienīgi tas, kad, un tad arī jūs viņu varat aicināt uz 90 dienu ranu, vai arī tu vari pajautāt savam aplainam, kād vēlies uztaisīt zvanu ar savu jauno cilvēku un ar savu aplainu. Un aplains arī palīdzēs varbūt iziet cauri, varbūt kas nebija skaidrs. Bet šī ir iespēja fantastiska. Un, manuprāt, tas ir tik krūti un feini, kad mums ir pieeja katru ceturtdienu uzaicināt. Un noteikti izmantojiet, šādas tad lietas nenāk pavelti, un tāpat vien. Tāpēc es noteikti iesaku izmantot. Jā, tas bija laikam arī viss, ko man gribējās jums pastāstīt. Laikam tā, cover stop sharing. Varbūt ir kādi jautājumi, kurus jūs tagad gribētu man uzdot, vai kaut kas nav skaidrs. Jūs to droši varat darīt. Un galvenais ir tā, jo vairāk tu prasi, jo man vairāk pašai interesē, ka tu gribi strādāt. Ja tu neprasi un tu pazūdi, nu tad ko var darīt? Un nav stulbi jautājumu. Nav. Pilnīgi nav. Tā kā par to nevajag satraukties. Nu, Jā, es gribēju pajautāt par to Facebook lapu. Es laikam neesmu tādu atradusi. Tā ir kaut kāda kopējā, tā 90 dienu vai tavējā Facebook lapa? Nē, kopējā es tev neieliku, man liekas, ka es tev ieliku. Vai varbūt tu neapstiprināji? Varbūt Okay. es neredzēju. Jā, okay. Un jā, WhatsApp chats? To es Tu arī. neesi tajā čatā, līdz ar to, nu jā, ja tu neapstiprināji grupu, tad tu arī neredzēji to čatu. Ok, viss, ok, es tev ielikšu, es tev nosūtīšu. Aha. Es tev nosūtīšu, bet man tā liekas, kad es tev nosūtīju, paskaties orgčatu, kad Es orgčatā paskatīšos vēlreiz. lejā, man liekas, ir links, es tev, man liekas, nosūtīju. Ok. Paskatīšos, labi. Jā, jo jums visiem ir jāatnāk, tad, kad jūs uzaicinu uz Facebook grupu, jums visiem ir jāapstiprina, jo šī ir closed grupa. Ok?
Re, kur Elīze, nē, Elīze man nenosūtīja, Elīze, man liekas. Jā, es nosūtīju tev. Tu man paliki. Ok, labi, to mēs pēc tam sakārtosim. Varbūt ir vēl kāds. Agnes Ozola. Ok, Agnes Ozola, kas ir tavs aplains, ja drīkst jautāt? Dažreiz tu uzvarētāji ar zināšanām. Tieši tā zināšanām un pieredze. Dažreiz tu uzvari un dažreiz tu mācies. Jā, zaudētājs šeit nav neviens. Pilnīgi neviens. Pilnībā neviens. Jā, lūdzu pajautā Kristīnai. Kristīna tad ieliks, varbūt tad, lai Kristīna ieliek vispār visajā grupu čatā, jo es arī izdarīju visu to ieliku grupu čatās, lai tādi... Baiba? Tā, kurš man jautā? Kristīne, klausies, varbūt es palaidu garām. Kad to vajag izdarīt? Nu, to postu uz jautājumiem. Būtu baigi forši, ka mēs cenšamies taisīt visu, tā kā, nu, ja pieņemsim, šis ir uzdots, tad to it kā mēģinam uzdarīt šajā dienā. Bet tā kā šis ir sākuma nedēļa, tad jūs to varat darīt pa nedēļu. Bet, nu, daudz foršāk ir, ka mēs cenšamies to izdarīt uzreiz, tad mēs varam, un vienmēr tā kā ieplānot varbūt pēc tam pēc Zoomu kādu stundu mājasdarbiem. Vai arī ieplānot to vakarā. Tad, protams, arī var sataisīt un ielikt rītā. Tāpēc šī ir tāda sākuma nedēļa, lai jūs nedaudz jau saprotat, ka jums varētu būt intensīva tāda mājasdarba. Bet, protams, viss ir atkarīgs, kā jau es saku, jūs droši arī varat to darīt nākamā nedēļa, aiznākamā nedēļa, bet būs tad arī grūti aplainām jums palīdzēt un sakot līdzā, jo tā kā viss iet uz priekšu. Čau! Tā motivācijas, tas postiņš un bildīte, tas ir domāts, tu saki, Facebookā. Nu, savā Facebookā vai savā Instagramā? Savā tajā, kur tu izvēlēsi. Jā, sorry, es vienkārši esmu vairāk uz Facebook, bet jā, jebkuru platformu. Ja jūs esat TikTokā, lieciet arī TikTokā, ja es vienalga. Tas ir vairāk vienkārši tāds kā pirmais uzdevums. Tur, kur jūs vairāk aktīvāk esat, tur arī lieciet. Jums nav obligāti jāliek Facebookā, ja jūs nesat aktīvi Facebookā. Bet, ja jūs gribat pataisīt aktīvu, tad tas arī ir viens no iemesliem. Ok, jā. Varbūt ir vēl kāds jautājums. Jūs droši nekautrēties, jūs man tagad ritīgi varat iztirzāt. Jā, jo man tā liekas, to WhatsApp chatu mēs īstenībā uztaisījām pašā pēdējā brīdī, jo mēs sapratām to, ka varbūt, tāpēc, ka Facebooks lēkās, katru reizi, kad jūs ieliksiet kādu komentāru, viņš nebūs tādā kā, pieņemsim, nebūs tā pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, piekdien. Ja jūs ieliekat komentāru piekdienā, tas piekdienas posts uzliks pa virsū pirmdienas postam. Un tāpēc mēs to WhatsApp chatu pēdējā brīdī uztaisījām tikai tāpēc, lai tie, kas varbūt strādā vai netiek līdz, vai grūti izsekot, tad lai vismaz ir vienā līnijā viss. Jā, vienalga kādā valodā. Krieviski arī var ritiņu. Kā tu pati grib? Pilnīgi vienalga. Šis ir vairāk tāds kā templates, tāds kā pirmais uzdevums parādīt, ka tas nav tik šausmīgi un varbūt arī iedot jums tādu kā atspērienu, lai nav tā kā. Visi es tagad nodarbojos ar dotēru, es piedāvāju dotēru, lai mēs tā kā pamazām sāktu nedaudz, lai tā skaistā aktivitāte rastos jebkuros jūsu sociālajos. Un tad, kad es pieņemsim, jūs pamanīsiet, es ļoti daudz runāšu par Facebook. Es arī pelnu no Facebook. Tas nenozīmē, ka jums ir jādara Facebookā. Jūs to droši varat darīt jebkurā platformā, jā? Tā kā tas tā, lai jūs zināt. Es ļoti daudz pieminēšu Facebook, jo no Facebook es arī pelnu. Tur arī visi mani klienti nāk. Bildei fonu noņēmi. Nē, to tu varēsi izdarīt. Tev būs tā, ka tu varēsi vienkārši... noņemt nost manu bildi un ielikt savēju. Tas būs Canvas links. Tu atvērs Canvas linku, Ausmiņ. Bet ja tev būs problēmas... Nē, es jautāju par to, ka, uztais bildi, viņa jau ir ar fonu, tieši to fonu aizmuguri. Nē, tā ir mana bilde. Tas ir mans fons manā bildē. Kad noņems pilnībā nost manu bildi, tu ieliksi savējo, tas būs tavs fons. Jo man bija fotosesija, tāpēc arī tas fons ir tāds. Jā, es sapratu Ausmas jautājumu, jo izskatās tajā bildē, ka tev ir izņemt viņu no kaut kurienes, bet tas ir, viņai tiešām Baibai bija fotosesija ar gaišu fonu, bet izņemt fonu ir, jā, Canva ir opcija, šeit Kitī raksta, ja nemaldos, tā opcija ir maksas. Canvas opcija, jo man ir bijusi gan maksas, gan bezmaksas, bet es ticu, ka ir vēl aplikācijās, kurās var fonu noņemt. Varbūt Baiba zina vēl kādu vietu, kas ir, kad izgriež ārā
sevi. Jo zinu, ka iPhone'ā var uzreiz, izdziest es to varbūt. automātiski daru iPhone'ā, bet varbūt, kad citiem telefoniem ir vēl kaut kādas citas opcijas. Ok, es sapratu, ok. iPhone'os arī var, jā, ka tu vienkārši uzspied uz savu portretu, tu vienkārši uzskrieno copy paste, tad arī tu vari ielikt tajā bildā. Es izmantoju ļoti bieži vien arī PixArt, ja jums interesē, es varu ielikt skrīnu WhatsAppā, kādus izmantoju, jūs varat pamēģināt. Es izmantoju bezmaksas versiju, un PixArtā es arī ļoti daudz ko daru. Jā, tu varētu ielikt to. Jā, labi. Jūs man tad atgādināt, ja jūs redzat, ka Baiba sasola jums tas ritīgos kalnus, un viņa nav izdarījusi, jūs drīkstat uzrakstīt, ka Baiba tur ir. Jā, jūs man tad atgādināt. Jo es ne tā kā aizmirstu, bet tas darāmais lists ir drausmīgi liels un garš, un nevienmēr tajā brīdī es varu izdarīt. Nu, neko Kristīna arī saka, es nezinu, es to aplikāciju vispār neizmantoju, bet es varu padalīties, ar ko es izmantoju. Un, ja pieņemsim, jums ir tas fotorum, jūs varat noskrīnot, tas pat būtu brīnišķīgi, Kristīna, varbūt tu vari noskrīnot, uztaisīt screen recording telefonā, kā tu izņem, kā tu noņem, un ieliec Facebook grupā, lai meitenes zina tām, kurām varbūt nav draudzīgs ar Canvu. Kaut kā īsti neizdodās tajā fotoru. Nu, paskatīsies, varbūt tev ar Canvu es ietāgot, jā, man ir maksas Canva, bet man tā liekas tā, ka varbūt es jums dodu un dalos ar to linku, ka varbūt, es nezinu, to mēs paskatīsimies, es pati arī šito testēju pirmo reizi. Mācīsimies kopā. Varbūt ir vēl kāds jautājums? Nekautrēties, jūs droši man jautājat, kas varbūt nav skaidrs. Rītā jums tiks iedoti, jā, tad rītā būs tāda mini informācija, uzdevumi, un tad Zooms tagad sanāks piekdien ar mūsu brīnišķīgo Melāniju, un tad arī pirmdien sanāks ar Melāniju, un tad jau būs ar mani. Tad jā, par trešdienas Zoom es vēl nezinu, skatīsimies, cik mums laiks būs, kad mēs izrunāsim par Hot and Warm Market. Un ja pieņemsim, jums ir kaut kas tāds, ko jūs ritīgi gribat zināt, jūs arī varat ierakstīt pieņemsim Facebooku čatā, Facebook čatā. Facebookam vairs nav tāds čats. Es īstenībā gribēju uztaisīt tā kā ar grupu, viss, kas ir grupā, ir čatā, viņi noņēma šo opciju nost. Nu, savādāk mums būtu viss tur bijis. Bet jūs arī varat, ja jūs zinat kaut ko tādu rītīgu, ko jūs gribat iemācīties, un arī jūs varat pajautāt, jo tad mēs zinām, kas jums ir vajadzīgs. Jo pašlaik es esmu salikusi tādas lietas, ko es gribētu jums iemācīt, bet es arī ļoti daudz ko noņēmu nost, jo jūs to nepavilksiet. Un es vispār vēl šorīt domāju, ka es vēl pāris lietas noņemšu nost. Jo, mājas darbu būs daudz, un tad varam pamēģināt, jo šis ir jūsu pirmais 90 dienu rāds. Tikai galvenais nepadodieties februārī. Nu, tā kā tad, kad 30 beidzās, sākās jauns 30 posms, nepadodieties, jo būs grūti. Vidējais mēnesis ir visgrūtāk. Un pats sākums. Beigās jau pēc tam, ok, mēs esam ļoti tuvu finišam, tad jau visi. Un būs arī klusuma periods, to es pat arī apzinos, būs arī tā droši vien, ka neviens vairs nepievienosies, jo pēkšņi nav neviens vairs laiks, šis vairs nav prioritāte, jo es neienācu vienā zumā, otrā zumā, trešā, man jau kauns paliek, es te nenākšu. Nedariet tā. Šis ir jums pašām. Šis noteikti nav man. Jā, mēs patērējam savu laiku šeit, tāpēc arī ir forša enerģijas apmaiņā, ka jūs šeit arī esat. Nu ko? Ja vairāk nav jautājumu, tad es jūs laidīšu. Ak, Dievs, 1 stunda! Ak, Dievs, es palieku labā. Ak, šausmas, 1 stunda. Parasti es 1 stundu laikā šo nevaru izdarīt. Brīnišķīgi. Nu, super, man bija ļoti liels prieks jūs šeit redzēt, tie, kas varēja pievienoties. Un noteikti arī savos orgčatos varbūt pirmās sajūtas pastāstiet, izsakiet, varbūt ne orgčatos, es gribētu šo arī redzēt. Varbūt zem šī laiva pastāstiet, kādas pirmās sajūtas, kāds ir, kā baidaties, no kā nebaidaties. Un jā, tad jau mēs ar jums tiekamies nākamnedēļ, bet jūs vispirms tiksieties šajā nedēļas beigās ar Melāniju. Nu ko, forši jums dienu, brīnišķīgu 90 dienu rādu mums visiem. Priekā, daudz vitamīnus, daudz eļas. Čau! Paldies, beibiņ, čau! Čau!